Biju spiests pārtraukt mācības augstskolā, jo man mēģināja uzmākties pasniedzējs. Atceros, kā gāju pie viņa uz kabinetu sarunāt laiku, lai pārrakstītu darbus. Ieejot kabinetā, viņš nemanāmi aizslēdz durvis un sāka izteikt nepiedienīgas piezīmes par manām rokām, acīm un čurāšanu uz televizoru un tam līdzīgi. Fiziska kontakta nebija. Šīs vēstules rakstītājs ir vīrietis. Telefonsarunā viņš vēlreiz apstiprināja, ka tieši šī epizode mācību laikā kļuva par iemeslu studiju pārtraukšanai valsts budžeta apmaksātā vietā. Mācības viņš turpināja citā augstskolā. Taču pēc šīs nelielās vārdu apmaiņas man kļuva pretīgi, un es nolēmu pamest augstskolu, jo nevēlējos vairs nekad satikt šo cilvēku. Morāla un psiholoģiska trauma ir joprojām. Iestādes vadībai toreiz neziņoja, jo bija kauns, grūti kaut ko pierādīt. Vīrietis stāsta, ka akcijai neklusē uzrakstījis pēc tam, kad interneta komentāros redzējis upuru vainošanu. Biežāk tas bija jaunas sievietes, kuras, runājot par seksuālu uzmākšanos augstskolu vidē, tika vainotas pasniedzēju provocēšanā. Par savu pieredzi vīrietis stāsta, viņš tolaik bija jauns puisis, bet pasniedzējis vīrs gados, un notikusī epizode viņā raisījusi pretīgumu. Vīrietis lūdza neizpaust augstskolas nosaukumu, kurā savulaik studēja. Viņam esot zināms vēl viens gadījums, kad tās pats pasniedzējs izrādījis nepieņemamu interesi par studentu. No augstskolas saņēmām atbildi, ka minētā persona augstskolā ir strādājusi līdz 2004. Gada 17. Novembrim, taču personas lieta ir nodota arhīvā un augstskolas rīcībā pat labāk nav plašākas informācijas par minētās personas darba gaitām. Kopš vīriešu minētajiem notikumiem ir pagājuši aptuveni 20 gadi. Pa šo laiku mācību iestādē pilnveidots ētikas kodeks, studentiem ir iespēja celt trauksmi. Lai gan jaunais vīrietis notikuma brīdī nu pat bija pārkāpis pilngadības slieksni, viņam tolaik būtu vajadzējis saņemt palīdzību jau izglītības iestādē, tā uzskata speciālisti bērnu aizsardzības centrā. Seksuālās uzmākšanās upuri ļoti bieži pavada kauns un vainas sajūta, un tas attur ziņot par notikušo. Nevēlas ir tā, ka upuri tiešām izvēlās runāt pēc ļoti ilga perioda, pēc vairākiem gadiem, kad viņi beidzot saprot, ka tas, kas ar mani notika, tiešām bija pārkāpums un ka tas nevarēja tāpat nevarēja pret mani izturēties. Cietušais vīrietis savukārt telefonsarunā uzsver, informācijai par ziņošanas iespējām ir jābūt viegli pieejamai, lai visi studenti zinātu, kas jādara, ja tā notiek, kā savulaik ar viņu. Zandozo Balodingus Graudiņš, Latvijas televīzija.